Sveiki, skatītāji! Šodien mēs pie sagāztiem fortiem, bet stāsts nav par tiem. Stāsts ir par stabiliem spēka sportiem. Šīs dienas raidījumā apskatīsimies par to, kā tad notiek trenēšanās citos spēka sporta veidos. Kas nu ir tie paši labākie un kādi nu mums Latvijai ir sasniegumi citos spēka sporta veidos? Un kā arī, kā tad powerlifting, jeb spēka trīsciņu, izmanto treniņos dažādos sporta veidos? Bet stāstu sāksim mēs ar interviju ar vienu no Latvijas leģendārākajiem kultūrisma un fitnesa mecenātiem, Māris Veiduk, šeit Liepājā. Māris mums pastāstīs par to, kā tad trenējas kultūrismam, kas tad ir tie lielākie panākumi Latvijai, kā arī kā tad izmanto powerlifting treniņiem kultūrismā. Nu ko, aiziet! Attiecās uz Gym Latch Place, mēs esam jau viens no vecākajiem klubiem Latvijā. Mēs esam dibināti, īstenībā sākuši darboties 1981. Gadā. Oficiāli nosaukums Latch Place ir, mēs pieņēmām 1984. Gadā. Arī tad bija visi tie sūrie padomu laika, kad it kā nedrīkstē, bet tas bija tāds zināms protests, jo tajos laikos kulturismus bija aizliegtais sportveids. Ar viņu nodarboties, un tad pagrīdē tas viss kombinējās ar spēku trīsciņu, ar vingrošanu, ar visām citām lietām, bet nu, klubs pastāv jau kopš tā laika. Mūsu tendence un mērķis vienmēr ir bijis mazliet viņa tāds atšķirīgs, jo mēs esam pozicionējami sevi kā vecā, like old fashion klubs, mums ir vecā stila klubs, kas turās pie pamatvērtībām, kas bija kulturismā pašā sākumā, ja pašos pirmsākumos. Tas ir estētisks ķermenis, attīstība ne tikai muskulatūrā, ne tikai spēkā, bet tev jābūt vispusīgi attīstītai personai. Nu, un tad līdz ar to mēs virzam savus atlētus uz tādu pilnību un galvenais uz ilgadību, lai tie sportisti nebūtu tikai 1, 2, 3 sezonas, bet lai viņš, ja viņš ir sācis, tad viņš to nodarbojās ilgu un dikti, un viņš ir tā mūsu sportveidu nesējis pasaulē, kad lūk, tev vienalga, tev ir 40, 50, 60 vai 80, ka tu joprojām sev var uzskatīt par atlētu, ka tu izskaties labi, ka tu reprezentē to sportveidu. Nu, tāds ir tas Latšpaliešu galvenais moto un vadmotīvs, kā mēs arī uzturam to savu treniņu darbu un savus tos sasniegumus sportā. Principā nestartēju jau kopš 2002. Gada. Es nodarbojos ar federācijas lietām, ar klubu lietām un arī trenēju komandu, nabas izlasi. Un līdz ar to tad es domāju, kas tas par ir, kas tas stāst. Ja? Nu, jāsaka to, ka es esmu 12 kārtējis Latvijas čempions gan bodybuildingā, gan fitnesā. Nu, no tiem starptautiskiem tituliem es, lielākais man ir divi pasaules čempionu tituli fitnesā, kas ir 2001. Un 2000. Gadā. Nu, tad, kad es iegūtu tos titulus, nu, es domāju, nu, tad pietiek, un īstenībā tituls ir, vai viņi ir trīs, vai viņi ir seši, tur vairs nav liela nozīme tādā veidā. Tāpēc es tā vairāk izvēršu to savu darbību uz trenēšanu, uz sportveidu popularizēšanu. Man no sportveida ir ļoti daudz dažādas atšķirīgas intereses, kuras es arī mēģinu izkopt. Tas ir gan māksla, gan ceļošana, gan rakstīšana un vispārējais, gan veidošana, jo ar to mēs arī gribam pateikt, ka jebkurš atlētis, viņš ir vispusīgi attīstīta personība, kā senajā Grēķijā teica, tev jābūt labam matemātiķim, tad tu var būt labs sportists vai atkal labam māksliniekam, un tad tu būs labs cīnītājs tādā veidā. Kas saistīts par treniņu procesiem, un tā kā Mārtiņ, tu esi atbraucis šeit pie mums uz Liepāju, kāda tad ir īstenībā saistība powerliftingam ar kulturismu? Es pat teiktu, ka diezgan cieši, jo powerliftings tā ir pamatu pamats. Tā kā māja būvējot, ja tev nav pamata, tu neko tur nevar uzbūvēt. Un jāskatās, kaut vai minot personīgo piemēru, jāskatās, ka es esmu tāds slaids un kas, bet tad, kad es sāku savu treniņu karjeru, es arī startēju powerliftingā. To daudz pat nezinu no maniem tuvākajiem līdzgaitniekiem vai kā, bet es esmu bijis trīsciņā čempions. Man liekas, ka kaut kāda Liepājas atklātā čempionāta sacensībās es esmu uzvarējis. Bet ņemot vērā to, ka man ķermeņa struktūra nav radīta powerliftingam, tad es arvien vairāk koncentrējos tieši uz fitness un uz kulturismu, kur vajag izkopt proporcionālu ķermeni, un lai viņš ir tāds vispusīgi attīstīts.
bet arī joprojām savās treniņu sistēmās, ko es stādu cilvēkiem, un arī mani atlēti visi pielieto powerlifting kustības savās ikdienas treniņu gaitās, jo tas ir pamats, kas dod spēku, kas māca cilvēkam arī īstenībā, ja tu taisi rekordus, tu arī sev stiprini arī garīgi un morāli, jo tas ir tas moments, kad tev ir jāpārvar kaut kādu savu barjeru, kur aiziet tālāk, tā kā es pat teiktu tā, ka powerliftings tas ir ļoti draudzīgi, jo projām viņš netiek atdalīts kā atsevišķi kaut kāds veids, jo tās ir tās kustības, kas sastāda bāzi, jebkurai treniņu programmai, jo spiešana guļus, stājas spēks un pietupien ar stieni, tas ir tie trīs vaļus, kā būvējās vispār jebkur treniņu sistēma. Tā kā es domāju, ka arī trenējoties kopā, jo arī klubā Lačplēs ir diezgan spēcīga guļus spiedēja komanda, kas brauka apkārt pa Latviju. Nu, tā kā viņi mums ļoti labi sadzīvo, mēs viņus ļoti labi atbalstam un lai tikai darbojās. Kas attiecās par Latvijas sportistiem un ko tad latvieši var parādīt starptautiskajā arēnā, nu jāsaka to, ka mūsu ir ļoti maz, ja zem 2 miljoniem. Protams, cerēt, ka tur būs čempionu birums, ir grūti, jo arī tas ekonomiskais stāvoklis ir ļoti noteicošs. Bet kas attiecās arī uz tādiem rezultātiem, mūsēji nebūtu, nav kaut kur aizmugurē, jo mums regulāri katru gadu starptautiskos pasaules un Eiropas čempionātos ir godalgotās vietas un arī uzvaras. Jāsaka, pagājušajā gadā bija ļoti sekmīgs VFF federācijā Vlads Labuts vinnēja absolūto fitness pasaules čempionātu, ieguva pro karti un tagad jau trenējās un dzīvo Los Angelesā, tad mēģina savu karjeru taisīt tur. Šogad Grigjāns vinnēja pro kartu arī tāpatās, un nezinu, kādi viņam plāni, bet nu, sasniegums ļoti labs un vairāk labi atlēti, lieliski startēja starptautiskā arēnā, un par to mēs arī priecājāmies. Latvija un Lietuva ļoti cieši sadarbojās, mēs rīkojam kopējas čempionātus 2 reizes gadā, Līdz ar to visiem jauniem ir iespēja sev, kā teikt, piešaut pie starptautiskiem mačiem. Un viņi šīs sacensības ir labā līmenī organizētas, vienmēr tāds skatāms. Un arī tāds pirmais grūdienis arī skatītājiem ir apskatīties kaut ko smuku. Līdz ar to tas arī iedvesmo cilvēkus kaut kā pievērsties šim sportveidam. Un no Liepājas mēs pārceļamies uz Rīgu, uz Rīgas Tehnisko koledžu sporta zāli Pumpētavu. Šeit trenējas nevien Latvijas, bet arī pasaules spēcīgākie ārvalstnieki. Nu tad paskatīsimies, kas tad ir šis sports un kā tad trenējas tajā. Ārvalstnieks Latvijā ir vairāk kā 20 gadus. Principā pazīstams ir, man liekas, tie sākumi bija 95. Gads, kad principā tas viss arī notikās. Un tie pirmie cilvēki bija Modris Rubens, kas sāka vienkārši braukāt uz dažādiem pasākumiem, likt galdu un rādīt cilvēkiem, kas tas ir. Cilvēki nāca, sāka lausties, tajā laikā vēl bija sēdošais armreslings, tagad principā viss notiek pie galdu stāvs. Nu, un tiksim tā. Armslings ir viens no tiem vecākiem sporta veidiem pasaulē. Kā es jau vienmēr saku, ir trīs lietas, ko mēs visi esam darījuši dzīvē. Esam skrējuši, kāvušies un uz rokām laužušies. Nu, tad armslings ir diezgan sens sporta veids, bet nav, teiksim, starp tiem mainstream, jeb zināmajiem sporta veidiem. Es saku, ir kādi 8-9 gadi. Tā kārtīgi ir no 2013. Gada, kad es sāku iestājas sporta akadēmijā un paralēli sāku jau trenēt savus sportistus. Tajā brīdī, kad tu sāc trenēt sportistu, tu vairs neesi sportistu, tu esi treneris. Un tad man, diemžēl, savi sasniegumi bija uz ik pa brīdim jānoliek malā, jo es esmu ārvalstnieku federācijas priekšsēdētājs un sanāk organizēt visu sacensības, visu. Tiksim tā, ir tūkstots lietas, kas tev jādara, un lai arī man patīk trenēties, un sacensībās ir grūti fokusēties startu. Man parasti labi starti izdodas tikai tad, ja es neorganizēju sacensības. Spēka trīsciņa pat pa sejiem ir visu vingrinājumu māte, es uzskatu. Visa spēka vingrinājumu māte, kas ir apakšā visam. Principā, jebkuram sportistam, kas nodarbojas ar jebkādu veidu eksploziju vai spēka sporta veidu, līdzīgi kustību būtu jāveic kādu no trim kustībām. Nu, armslingā ir uzreiz godīgi pateikšu, mums mēs netupjamies, mēs to izmantojam tikai veselības noturēšanai, uzturēšanai. Tiksim, tā starpsezonā mani sportisti kārtīgi tupjās, kārtīgi dar visu, bet pārējā laikā īsti mēs to nedaram.
jo mēs laužamies svara kategorijās, un tev svars pienāks klāt, un tev būs jāmet nos 2 kg tikai tāpēc, ka tu tur gribēji patupties vairāk, tad uzreiz ir grūti. Vilkmi mēs izmantojam, protams, jo tas ir laba alternatīva tupienam, arī nostrādā viss ķermenis. Mēs to tikai daram nedaudz savādāk, mēs parasti liekam virsū fat gripus, tad tvēriens ir daudz resnāks, ir daudz grūtāk noturēt, un sanāk, ka tu vairāk strādā uz pirkstiem. Piemēram, ja nu, es varu vilkt no zemes 230-220 kg ar fat gripiem, tad uzreiz tas rezultāts ir kādi nu, 140 maksimums. Jo viņi uzreiz maksimāli noslogojumi dodas pirksts, tev ir slikts tvēriens un tev pie tā vairāk jāpiedomā. Spiešanas kustība, to gan mēs taisam cauri gadu, jo visas kustības, kas ir uz iekšpusi, kur veidojas iekšējā rotācija, piedalās krūšu muskuls. Un tad, lai viņi nosiprinātu, lai viņš palikt labāks, ir jāveic parastā spiešana, šaurā spiešana. Atkarībā no stila, kā laužās, tad ļoti svarīgs ir triceps. Un man liekas, nav labāka triceps vingrinājuma kā šaurā spiešana, kas attīsts spēku un visu. Un manam pašam ir stils, kad es nogriežu pretinieku un nospiešu tricepsā. Un tad es vienmēr, principā, tas ir galvenais, ko es trenēju, ir šaurā spiešana, lai es varētu attīstīt šo savu kustību un nostiprināt sānu iekšējā rotācijā. Kustībā mums aiziet ļoti daudz citu vingrinājumu. Un principā, armslingā mēs, tā kā mums ir sezona, trīsciņas kustības ir principā vienīgās, ko mēs taisam, neskaitot pievilkšanos, bez specifiskajiem vingrinājumiem. Jo mums nav laika taisīt dažādas savērsienu kustības, kas ir vairāk tā kā uz fitness bodybuildings. Mums vajag tieši spēku attīstīt, vajag nostiprināt saites, maksimālu noslogojumu, un tās būs spiešana un vilkt no zemes. Šogad gads sākās man ļoti labi. Riga Open starptautiskais turnīrs ar gandrīz 100 dalībniekiem. Vinnēja kategoriju savu ar abām rokām un domāju, būs ļoti labs starts Eiropas čempionātā, bet līdz Eiropai biju morāli fiziski pārdedzis un tur bija, man liekas, viens no sliktākajiem startiem, kāds bijis. Pirms dažām dienām atgriezos no Igaunijas, kur es biju uzlicis sev kā pēdējo mērķi pārbaudīt sevi armslingā, jo mani nomok dažādas traumas abām rokām un nevar īsti, teiksim tā, tu nevar sagatavoties 100%, ja tu visu laiku eji divi soļus atpakaļ. Un tad mans tas mērķis bija divu nedēļu nelausties, nostartēt Igaunijā un pēc tās priest, vai turpināt, vai paņemt tādu garāku pauzi, kamēr visas saites atjaunojas un traumas tiek sadziedētas. Un principā izdevās ļoti labs starts vinnēja kategoriju, nostartēja labi absolūtajā vērtējumā un ar armslingu turpināšu tikai nedaudz jāmaina visa tā treniņa filozofija, jo katram savs un man, diemžēl, nestrādā tas, kas man strādāja pirms gada vairs. Aktīvi tagad mums notiekās, vismaz gadā ir 8 līdz 10 sacensības, dažāda līmeņa sacensības. Latvijas kausa posmi, Latvijas čempionāti, starptautiskie turnīri. Un ar katru gadu tas skaits ar dalībniekiem mums palielinās. Mums ir tiksim, tāda laba kodola, kas no cilvēka, kas darbojas jau 20 gadus sportā, 10 gadus sportā. Viņi turpina piedalīties, viņi turpina būt labākie ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Un ap to ir izveidojusies visa sabiedrība. Jo, teiksim tā, kad es sāku nodarboties armslingu, tas bija 8-9 gadu atpakaļ. Pirmajās sacensībās man uzreiz pretinieks bija Jānis Samoliņš, kas bija tajā laikā pasaules čempions. Un tad tas aizēja nolauzies, un tev īsti tās izredzes ir zem nulles, un tad īsti nebija tie varianti. Un tad daži gadi vēlāk, kad es arī pats iesaistījos armslinga sabiedrībā, organizēju sacensības un federācijā, mēs izdomājam, ka jāizveido dažādi līmeņi. Tagad mums ir iesācēja līmenis, amatieru līmenis un pro līmenis. Un arī juniori dalās U21, U18, sievietes dāmas, veterāni, lai katram ir iespēja sevi pierādīt, teiksim tā, sākt ar iesācēja līmeni un aiziet līdz tam pro līmenim. Uz doto brīdi mums ir aizvadīti 3 Latvijas kausa posmi. 4. Kauss norisināsies septembrī Rīgā. Par datumu mēs vēl precīzi nevaram pateikt, bet ieeja būs bez maksas. Visi dalībnieki, kas grib pārbaudīt savus spēkus iesācēja līmenī, nāciet piedalīties, pamēģiniet sevi, jo varbūt kādam tiešām kramps un atrast to talentu. Jo mums ir bijuši cilvēki, kad, teiksim tā, neviens nav atnācis un uzreiz nolauž čempionu, bet ir mums bijis tādi, kad pēc gada viņš jau lauž pro vīrus un tikko bijis iesācējs. Un talenti ir, viņi tikai jāatrod. Un tāpēc iesaku katram atnāk pamēģināt, nu vismaz vienu reizi. Un no Rīgas betona džungļiem nu pārceļamies uz vienu no Latvijas olimpisko spīdekļu kaltuvēm.
Siguldu, kur apskatīsimies, ko tad Latvijas skeletona izlase labu dara vasarā, kā gatavojas lielajiem uzdevumiem ziemā. Dēļ divām minūtēm mēs strādājam ļoti, ļoti milzīgu darbu vasarā. Faktiski viss melnais, smagais darbs, neredzamais, notiek šobrīd vasarā. Ziemā, kā es saku, sacensības tiesa svētki. Mēs parādām to, ko esam sadarījuši vasarā. Kā jau teiciena, kamanas gatavo vasarā. Tā kā tas viss milzīgākais, smagākais ir tagad. Divi treniņi dienā, no rīta viegla atlētika, vakara smaga atlētika. Katrs treniņš viduvēja iet 2,5 stundas ar diezgan augstu intensitāti. Tā kā čaļi te ne grāma neatpūšās. Nav tā, ka citi domā, viņam ziemas sporta veids. Nu, jūs jau droši novembrī sāka trenēties tikai. Nebūtu, nē. Novembrī mēs kaut kādā ziņā tikai sākam parādīt, ko mēs esam sadarījuši. Ziemā mums var teikt, ka uz pusi vieglāk tas viss process un darbs, nekā tas ir šobrīd. Katra diena ir atšķirīga, nav tā, ka vienveidīgi, bet kā vienu no dienas piemēriem es varu izstāstīt. Mēs 10. sākam treniņu, pusstundu sildamies ar futbolu. Tad apmēram pusstunda ir tā saucamā dinamiska lokanība sprinta vingrinājuma. Tā ir visa iesildošā daļa, tad stundu mēs sildamies respektīvi. Nākamā ir galvenā daļa, kurā ietilps, kā piemērs, 6 reizes izskriet 100 metru sprintu, tad uztaisīt kopsumā kaut kādus 300 lecienus aptuveni, plus barjeras, izlikt lodi izmest, tāda atsildīšanas process, pēda, un kopumā beigās tas viss paņem 2,5 stundas. Tas ir kā piemērs viens no treniņa tādiem veidiem. Ir, protams, treniņš, kad mēs stumjam tādu saucamu tačku, ir treniņš, kad mēs velkam pannu, ir treniņš, kur tikai lecam, pat neskrienam. Viss visādi, katrā treniņā, katrā dienā ir savs uzdevums un mērķis, ko mēs gribam sasniegt. Tā kā katrs treniņš pakārtots nākamam treniņam, tā teiksim. Tas tā kā iet viss pa ķēdītei. Vingrinājumi no spēka pristiņas ir faktiski kā pamats, lai izveidot to kopējo spēku. Protams, viennozīmīgi tie ir pietupieni, vilkme. Vilkmi, varbūt es atzīšos, mēs mazāk taisam, bet tik un tā taisam. Un augšu, kas, teiksim, tā spiešana guļas varbūt mums nav tik aktuāla, bet tik un tā mēs taisam, kāpēc izstāstīšu. Lai būtu vispārēji sagatavots, spēcīgi, vispārēji. Un it kā, ja tev ir augšu uztrenēta, viņa darbojas kā akumulātors. Tad, kad tev kājas paliek tukšas, tas rezervīts kaut uz tos 5%, ko tev vajag, lai pietiktu līdz galam, paņem no augšu ķermeņa daļas. Un tā raidījuma noslēgumā esam šeit pat Vidzemē, Valmierā, kur paviesosimies pie mūsu cīņas sportistiem, MMA cīkstoņiem, kas pastāstīs, kā tad viņiem iet un kā tad viņi izmanto spēka trīcīņas elementus savos treniņos. MMA ir cīņas sporta veids, kurā mēs izmantojam visas cīņas tehnikas, kuras ir atļautas. Mēs metam, mēs sitam, žņaudzam, laužam, ir elementi no boksa, no kickboksa, no Muay Thai, no cīņas sambo, no grieķu romiešu cīņas, no Brazīļu jiu-jitsu. Principā visas tehnikas, kuras var izmantot dzīvē, tās mēs izmantojam. Mans stāsts ir tāds, ka es 9 gadus nodarbojos ar judo. Es pārvācos studēt uz Almieru. Un man sporta bija tik daudz, ka es domāju, ka man sporta vairāk dzīvē nevajadzēs. Es gadu atpūtos, sapratu, ka man vajag kaut ko sākt. Un ļoti bieži, tā kā arī starp draugiem, bija tā diskusija, kas ir labāks, teiksim, tu esi tajā savā triko, savā pidžamā ar jostu, tas ir kaut kā baigi nenopietni, bet nu, ja tev uz ielas uzbrūk, ko tu var izdarīt? Un tad radās tā kā jautājums pašam sev, tiešām, kā būtu, ja būtu arī jāsit kādam. Tad pamazām tā kā, radās interesi par boksu. Tad bija tā kā doma, varētu tur mazliet kaut ko pasist, kaut ko tā. Un
tāda sportiska interese bija brīvojas ringos, tā kā atklātajos piedalīties. Un tu aizbrauc vienreiz, otrreiz, un nu, tev saka, ka tu kaut kā dīvaini kusties. Nu, tev nav boksera stāja, kāpēc tā? Tu saka, nu es cīnos. Un tad tev saka, nu, bet ir tāds sporta veids pankratijons. Nu, viss ir droši, ir mazi cimdi, bet tev ir priekšā ķivera. Un sāka, man liekas, ka baigi barbariski, ka, nu, teiksim, tu sitīsi cilvēkam ar nu, maziem cimdiem un tā. Bet nu, tā ķiveri kā priekšā ir sajēna, kas notikt nevar. Bielies vienā čempionātā, otrā, sāc kaut ko uzvarēt, tad tev piedāvā, bet vai tu negribi pus profesionāli MMA? Tas ir tā, ka tev ķivere nav, bet tā, ka jūs esat zemē, tev pa seju nesit. Tā kā principā, nu ir boks, bet tā, ka jūs nogriezt zemē, jūs laužaties. Un ir tāda interese, nu, pamēģinam. Tad tu pamēģini to, un tev sāk sanākt. Tev piedāvā, nu, tu esi vinnējis ļoti daudzus, bet nākamais līmenis ir profesionāls MMA. Nu, bet, teiksim, sākumā ir tas, ka tev būs kājsargi. Un tu tā pamazām vienā brīdī sevi pieķer, ka tev tas patīk, un tev, tu esi tajā visā tik iekšā, ka tev tas vairs neliekās kaut kas baigi traks. Tu esi gadu gaitā sevi sagatavojis, un arī traumas nekādas baigās nav. No malas cilvēkam varbūt iet tā uzreiz, un ir cilvēki sanāk un saka, es gribu piedalīties sapratībās, gribu kauties. Tā nav laba ideja, tas ir, nu, tu neesi gatavs nemāk krist, nemāk sist, nu, tu citam sitot salauzi savu rokas, tu nokrīt salauzi savu velkoni, nu, tur vajag savus gadus, nu, tā kā sagatavoties. Gatavojos cīņām, man ir sava noteikta rutīna, ko es izmantoju. Kaut kādus mēnešus, divus pirms es kāpju ringā, es sevi mēģinu uzbūvēt fiziski. Jo ir tāda nianse sportā, kurā es nodarbojos, ka ir svara dzīšana, jo ir noteiktas kategorijas, teiksim, tev jākļūs noteiktā kategorijā. Ja tu sāksi izmantot spēka vingrinājumu uz pašās beigās, tad nu, tā nekādas jēgas nebūs. Tad tu kaut kādu mēnesi taisi tos pašus pietupienus, vilkmi, spiešanu, tu sevi uzbūvē fiziski spēcīgu. Protams, to visu ar eksplozīvo spēku arī tā kā apaudzē. Un tad tu esi nu, stiprs, ātrs un viss ir lieliski. Un pēc tam tu liec klāt tehniku. Tā kā, nu, trīs cīņa tas ir mums arī ikdiena, jā. Pirmais būtu tas, ka mēs Valmierā esam tāda pašdarbnieku grupiņa. Teiksim, mēs esam cilvēki, kas nu, paši trenē, paši piedalās. Mums ir boksa treneris Evgenijs Vidro, kurš pats, es jau nezinu, cik gadus tagad trenēs. Viņš ir, nu, manuprāt, ļoti labs bokseris arī Latvijā. Viņam tagad varbūt nesanāk daudz piedalīties tā kā kāpt ringā. Bet nu, viņš ir nu, tiešām perfekts treneris, manuprāt, boksā. Visu izstāsta, visu māk. Un puiši, kas ar mums tagad trenējas arī, teiksim, Armands Tīlēns, Artūrs Mednis, Francis Feinebraks, viņiem ir, nu, liela motivācija. Viņiem ir tiešām deksma acīs un it kā vīri jau pie 30 gadiem, un, bet viņiem ir tas, ka viņi grib mācīties, viņi grib piedalīties, viņiem tas liekas forši. Un, nu jā, tā doma, ka tas sporta veids kaut kāds brutāls vai kaut kāds tāds, varbūt kaut kā tagad nāk tas vilnis, kad visi skatās tos lielās amerikāņu zvaigznes, kur ir tas tā saucamais trash talks, un tur baigi visi mēģina tā kā pārdot kā šovu. Tad Latvijā ir tas, ka ja mums ir presas konference, es jau mums neesmu redzējis, ka kāds kaut ko slikti protu teikt. Ir tīri cieņa, ir sports, un pēc cieņas arī nav redz jautājums, teiksim, kā tu jūties, vai tev nesāp nekas, vai viss kārtībā. Nu tā. Tā kā, draudzīgs sporta veids īstenībā. Nu tā, ceturtais raidījums arī ir noslēdzies. Šodien apskatījāmies četrus dažādus sporta veidus, gan spēka, gan arī cīņas. Kā tad viņiem iet, kā veicās Latvijā un kā tad izmanto manu sporta veidu spēka trīs cīņas savos treniņos. Nākamajā raidījumā pastāstīšu par to, kā tad ir gājis visā manā karjerā kopumā. Izstāstīšu par cilvēkiem, kas man ir palīdzējuši nokļūt tur, kur es esmu. Kā arī, kā tad veiksies turpmāk? Kā arī, kā gāja pasaules čempionātā Minskā? Nu to, uz tikšanos nākošanai!